gadus speciālistus sagatavot Latvijas lauksaimniecības universitātē nosaka trīspusējs līgums ar izglītības ministriju un zemkopības ministriju, bet lai jauno speciālistu zināšanas atbilstu mūsdienu prasībām, nepieciešama arī cieša saikne starp studentiem, uzņēmējiem un universitāti. Atkarībā no situācijas, ko uzņēmējiem vajag, nu tad tā saikne ir brīžiem. Ciešāka brīžiem varbūt netik cieša, bet katrā ziņā es redzu, ka uz priekšu šai saiknei noteikti jākļūst ciešākai. Lai godinātu uzņēmējus, kuri jau pašreiz sadarbojas, Latvijas lauksaimniecības universitāte iedibinājusi gada balvu uzņēmējs nākotnē. Nominācijā biozinātnes tā piešķirta vienam no ilgadīgākajiem sadarbības partneriem kooperatīvam Latraps, kas nodrošina studentus ar prakses vietām, gan atbalsta ar stipendijām. Lauksaimniecība vienalga cilvēka faktors tur būs ļoti liels un ļoti zinošs, saprotošs, izglītošs izglītots cilvēks, tas būs liela vērtība vienmēr. Kā otru galveno jomu Latvijas lauksaimniecības universitāte definējusi inženierzinātnes, kur aizvadītajā gadā lielākais ieguldījums bijis uzņēmumam Tečvitas, ar kuru palīdzību topošiem inženieriem bija iespēja radīt nākotnes auto. Šobrīd jaunākais ir elektromobīļi, tad šīs pneumobils pārvietojas ar saspiestu gaisa palīdzību. Saspiestu gaisa kustina visu mehāniskās tā kā daļas un pneumobils iet uz priekšu. Bet tāds jau kaut kur brauc arī pa kādas valsts ielā? Nē, tas ir tīri universitāšu līmenī pagaidām. Latvijas lauksaimniecības universitāti gadu apsauvē ap 1000 jauno speciālistu, no kuriem apmēram 85 līdz 90% veiksmīgi iekļaujas darba tirgu.